epizodes. Ar jūs serious, man? Kur tev ir atslēgas? Pagaidi. Varbūt. Jā. Kā tu mani pazā? Tas gan galvenais, ka mēs pat nekur neesam bijuši, tu jau pazaudi atslēgas. Ar jūs serious, man? Kaspar, komentē. Ar jūs serious? Mēs esam pazaudējuši atslēgas, mēs nekur netiekam tālāk, mums vajag pēc krējuma aizbraukt pakaļ. Salāti stāv uz galda, ārā vētra. Kas ir salāti bez krējuma, Sabrīna komentē, kāpēc mums nav krējuma, Sabrīna? Mēs zinām, kur ir manas atslēgas. Jā, pie jums... Man uzsvars ir... O, tieši jūs esam apakaļ, nezinu, kur mūsu atslēgas. Kur ir atslēgas, mēs zinām, ka pie jums... Mašīnas atslēgas? Jā, jau pazaudē. Ar visām atslēgām. Tas ir, bet, diršana pēdējā. Es nezinu. Kur ir atslēgas? Viņš pazaudē atslēgas vēl. Mēs nekur vēl neesam bijuši, viņš jau atslēgas pazaudē. Nu, pagaidi, mēs atgriezīsimies pie šīta visa, kad mēs atradīsim atslēgu. Nē! Nē! Es meklējuši atslēgas 3 stundas, ne? Žākanovi, jā, tas, kas atslēdz atslēgas, tu mašīnu atslēdz, pik, Žākanovi, kas atslēgas atslēdz, pik. Jā, neko nezinu. Tāpat reiseris vēlējums. Jā. Saks, vai ne? Nu, kur jūs bijāt tik ilgi? Mēs domājam, ka tur teltī bijāt. Nē, mēs esam dzūt. Ko tā telts sāk raties? Tas nebija vējš, jā. Nē, mēs atklājām to, kad jūrā, pie jūras, vispār vēja nav. Silts. Vispār nav vēja. Nu, tāpēc jūs tik ilgi bijāt, ja? Jā. Mēs aizgājām tur tālāk riktīgi un laivu paņēmām, izbraucām laivu. Oļi! Pagaidi, es negribu redzēt, ka es tiešām sevi redzu. Tā melo nesaist. Nē, es sevi redzu. Ot, jā, tagad es sevi redzu. Nu, parādīju. Tāpēc daudz strēlēju. Jā.